Nacionālā kino balva Lielais Kristaps norisināsies no šodienas līdz pat nedēļas izskaņai. Lielā Kristapa programmā tiešsaistē notiks filmu pirmsrādes un balvai nominēto filmu seanss. Līdz 24. februāra līdz rītdienas pulksten 23:59 minūtēm. Sabiedrisko mediju portālā lsm.lv turpinās balsojums par Lielā Kristapa filmām. Visvairāk balsu saņēmušais kinodarbs saņems skatītāju balvu. Noslēguma ceremonija, kas notiks Rīgas cirkā, tiešraidē demonstrēsim mēs Latvijas televīziju un varēs skatīties arī portālā lsm.lv. Jaunu sarunu mums šorīt pievienojas Lielā Kristapa producente Marta Bite. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, Lielais Kristaps klāt, mēs no pat ar Līnu vēl minējām, vai tu jau nobalsoji LSM portālā, un tad mēs sākam domāt, nu, kas ir redzēts no tām filmām, bet patiesībā tas, mūsuprāt, tas filmu birums ir bijis tiešām ārkārtīgi liels pagājušajā gadā. Nu, kas ir tas spilgtākais, kas iezīmē gan pagājušo gadu, gan arī filmu nozarē? Nu, varbūt tādi vērīgākie skatītāji būs pamanījuši. Kino skatītāji, ka rudeni mēs iesākām ar filmu maratonu, jo bija gandrīz katru nedēļu bija kādas Latvijas filmas pirmizrāde. Tiešām tas filmu birums ir bagātīgs, bet tas arī saistīts, protams, ar pandēmijas sekām, kad kinoteātri bija aizvērti. Un tagad atkal mēs varam tos apmeklēt un nu, bija sakrājušās vairākas filmas, vairāk filmu pirmizrādes. Nu, ar ko... Šis gads ir īpašs, gribētos teikt, ka films ir ļoti dažādi žanri un ļoti spilgti autoru rokraksti un dažādu tēmu risinājumi, tādi oriģināli, gribētos teikt. Mums ir nominētas filmas, kas pārstāv ļoti, ļoti atšķirīgas pieejas un žanrus, ja, pieņemsim. Mums ir tāda mitoloģisks trillers, mums ir absurda pasaka, mums ir adopcijas drāma. Nu, es visas nenosaukšu, ja, bet arī ļoti daudz vairāks no šīm filmām ir režisoru debijas filmetrāžas spēlfilmas tieši kategorijā. Ja mēs jūs lūgtu izcelt kādu īpašu veiksmi, panākumu, nu varbūt tādu spilgtāku mirkli Latvijas kino dzīvē kā tādā pagājušajā gadā, kas tas varētu būt? Nu, tas tie bija... Divi tādi notikumi uzreiz teikšu. Viens Latvijas kino vēsturē pirmo reizi pilnmetrāžas animācijas filma tika nominēta Eiropas kino balvai, iekļuva tātad piecu labāko Eiropas animācijas filmu sarakstā. Un, Eiropas balvu pasniegšanas ceremonija notika Islandē, Reikjavikā, kur piedalījās arī režisore Signe Baumane. Jā, atgādiniet varbūt skatītājiem animācijas filmu. Mans laulību projekts. Tad citu šovakar var noskatīties kinoteātri Splendid Palace uz lielā ekrāna, kam šīs filmas arī ir gatavotas. Ja? Var sēdēt zālē, koncentrēties pilnībā uz ekrānu, grozīt galvu, pamanīt dažādas interesantas vizuālas detaļas un skaņu izbaudīt pilnībā, tā kā aicina skatītājs, kur vēl nav redzējušas kinoteātri. Un otrs droši vien ir tāda starptautiski tāda lielākie panākumi, droši vien būtu nosaucam filmai Janvārs, ja bija Traibekas balva, Traibekas festivāla Amerikā un Itālijā Romas festivālā bija balva arī aktierim, tā kā tie tādi, nu tādi skaļākie notikumi, bet vispār mūsu filmas kļūst arvien konkurētspējīgākas un tas patiešām tie ir liels sasniegums mūsu tādā salīdzinoši kompaktā nelielā valstī. Mēs jau parasti arī priecājamies līdzi ar filmu panākumiem ārvalstīs, jo mēs jau, protams, arī cenšamies ziņot. Un arī nāk mums filmu veidotājs intervijām labākā pilnmetrāžas spēlfilma, īsmetrāžas spēlfilma, pilnmetrāžas dokumentālā filma, īsmetrāžas dokumentālā filma, daudzsērija filma un animācijas filma. Cik tad kopskaitā šajās kategorijās filmas ir nominētas? Katrā kategorijā ir nominētas no 3 līdz 5 filmām, tā kā tas filmu birums tiešām, kā jūs precīzi minējāt, ir liels, tad pamatā kategorijā. Bet žūrija tāds pamatīgs darbs, vai ne? Pamatīgs darbs, jā. Nu, mums tradicionāli tā filmu vērtēšana notiek divos posmos. Vispirms ir tāda priekšatlase, jo tiešām žūrija nu, tik daudz ekrāna laika nevar veltīt pasākumu laikā, lai noskatītos pilnīgi viss. Un tad tagad darbosies žūrija un svētdien tad gaidam rezultāti. Jā, nu kurš tad tiks pie lielajiem Kristapiem, to mēs uzzināsim patiešām svētdien. Bet jau ir zināms, ka Lielā Kristapa mūža balvas laureāts ir latviešu filmu scenārists Alvis Lapiņš. Mazliet paraksturējiet viņu mūsu skatītājiem. Nu, es domāju, ka šis kino dramaturgs ir pazīstams vairākām paudzēm, ja, arī pašiem, gandrīz pašiem visjaunākajiem ir scenārija autors filmām, piemēram, Ūdens bumba Rasnajam Runcim, ja, varbūt jau skatītāji būs nedaudz izauguši, bet arī citām paudzēm ir pazīstams viņa filmas, man personīgi.
ļoti uzrunāja daudz arī filmu Mirāži. Ja? Un vēl, protams, arī bērniem Ziemassvētku Jampadracis, Emīla Nedarbi, ja? Tas jau ir iegājis šīs filmas tādā Latvijas kino klasikā pavisam droši. Es noteikti arī pieskaitu sev pie tiem, kas ir izdaudz, bet pavisam nesen es tieši ūdensbumbrasnēm runcim arī noskatījos, un tu tie citāti ārkārtīgi spilgti un noteikti prātā palikuši. Tāpat jau, jā, Ziemassvētku Jampadracis, piemēram, to jūs domāju katru. Tās Dullās Paulīnas. Nu, bet, protams, skatās un smejās par tiem jokiem, kas smejās joprojām. Jā, no arī dažādas vairākas pirmizrādes šajā nedēļā, protams, arī studentu filmas, demonstrēs arī nominētās filmas, kā ar filmām, kas vispār paredzētas jaunākajai auditorijai. Jaunākajai auditorijai mums ir animācijas filmu seans sestdien no rīta 10:30, kur būs arī divi ārkārtīgi sirsnīgi jauku Latvijas jaunu filmiņu pirmizrādes. Tas ir Ilzes Lasmanas brožas Urga, Jo un Po, pilnīgi jauns projekts redzam fonā. Mazajiem skatītājiem latviešu valodā ja, jau tiek audzināti jau pavisam jaunākā paudze, ja, pirmskolas vecuma bērniem. Un arī Brīnumskapja viena sērija būs pavisam jauna. Vēl šajā seansā bērniem būs divas nominētās filmiņas, kas ir Dusmukule un Brīnumskapis. Un seans noslēgumā jau varbūt zināmais, bet vienmēr var atkārtot zināšanas. Jēkabs, Mimi un runājošie suņi. Un šī filmiņa tiks demonstrēta ar subtitriem ukraiņu valodā. Tā kā aicinam visus nākt skatīties. Nebojājot pārsteigumu, bet mazliet iepinot intrigu, kāda būs noslēguma ceremonija? Nu, katru gadu ceremonijai ir sava koncepcija. Šogad lielais Kristaps levitēs. Mēs piesakam levitācijas tēmu. Lielais Kristaps šogad norisināsies svaigi atjaunotajā Rīgas cirkā. Protams, fokusā ir Latvijas filmas, bet cirka tēma noteikti būs klātesoša. Un es tiešām varbūt tādās detaļās šobrīd neiedziļināšos, bet tā kā cirka tēma būs klāt, noteikti būs daudz pārsteigumu skatītājiem. Nedaudz jau to priekškaru pavērāt, tad svētdien pilnā apmērā redzēsim visu, kas tad būs Rīgas cirkā. Nu, ko, filmu birums pagājušā gadā, kā minējā tā konkurētspēja noteikti pieaug, un ceram uz tādām labām kvalitātām filmām arī šajā gadā. Un lai izdevusies ceremonija, protams, svētdien. Paldies. Paldies, Kristapa producenta Mārta Bīta šorīt pie mums.